Jā, pēc emocionāliem cilvēku uzņemtiem video, kuros vētra un krusa ir lauzusi kokus, Veldrē burtiski samalusi kulšanai jau praktiski gatavo labību un mašīnām izsitusi logus. Daudzie cilvēki, nezinot, ko gaidīt, slēpjas paši un mēģina glābt arī savas automašīnas un citu iedzīvi. Rīgā daudz vietas stāvvietas ir pārpildītas, tajās, kurās ir jumts, un par šodienas dambas stihiju tūlīt jau ziņos laika ziņu redaktors Toms Bricis. Viņš arī šeit pievienojas studijā. Sveiks, Tom, nu, varbūt vispirms ar to, kas tad mūs vēl sagaida, jo cilvēki ir neziņā, dienas nav beigusies, daudzi vēl atrodas Rīgas pilsētā vai citur Latvijā un nezinu, kā nokļūt mājās. Ko tu teikt? Galvenā ziņa ir tā, ja termometrs rāda kaut kur jau ap 20 gradiem un vēsāku, tad stihijas vairs nebūs. Galvenais stihijas enerģijas avots ir karstums, kas joprojām saglabājas Latvijas austrumu daļā. Vidzemē šodien bija Ainažos pat 33 grādi un joprojām tur, kur negaiss vēl nav ne uz brīdi bijis, tur bīstamība saglabājas un nu pat saņemts ziņa, ka spēcīgs negaiss skārs ir Madona, tur vēja brāzmas sasniegušas 30 metrus sekundē, un tagad mēs kartē apskatīsim aktuālo situāciju, kur šobrīd Latvijā zibeņo un šī atmosfēras fronte, kas dienas laikā šķērsoja Latviju, šobrīd atrodas virs Vidzemes, Latgales un Sēlijas, un stiprākie negaiss šobrīd ir Latgalē un dažviet arī Vidzemē, kur, kā jau teicu, stihijas, riskas un briesmas saglabājas līdz pat naktī. Tā lēnām atmosfēras fronte turpinās virzīties uz austrumiem, un viss, kas atrodas uz austrumiem no šiem zibeņiem, joprojām pakļauts riskam, ka būs spēcīga vētra, liela grauda krusa un intensīvas lietusgāzes, kas izraisa plūdus. Bet kā parasti negaisos, protams, ka ne visā šajā reģionā plosīsies stihija. Līdzīgi kā Rīga šodien paglābās, bija stipras lietus, bet bez spēcīgas vētras, un te varam pasakot līdzi, kā tad šīs dienas gaitā negaiss virzījās. Agri no rīta virs Lietuvas, šeit pašos dienvidos redzams tie bija, un tad ap pusdienas laika, īsti pirms pusdienu laika, tie sasniedza Zemgali, Dobeles novadu, no kurienes tad arī pienāca pirmās ziņas un pirmie kadri par stihiju. Šis Dobeles novada Kroņaucē, kur ir izdevies nofilmēt kadrus, kā vētra lauž kokus un... Šī brīža informācija liecina, ka virpuļu viesulas Latvijā nekur tomēr nav novērots. Visas šīs stihijas saucamas par triecienu vētru, kad lineāras vēja plūsmas pārsvarā vienā virzienā sasniedz lielu ātrumu un nodara postījumus. Pēc tam šīs negaiss mākonis, kas Zemgalē un Kurzemē nesa milzu krusu un vētru, aizvirzījās tālāk uz ziemeļiem, uz Sāmsalu. Tas jau bija brīdis, kad pārējo Latviju bija pāršalkušas ziņas par stihiju un rīdzinieki gaidīja, kad Zemgales mākonis sasniegs Rīgu, bet, kā redzams, tas nemaz nevirzījās uz Rīgas pusi. Šeit kadri no Sāmsalas, kur milzīgais negaiss mākonis nesa lielgraudu krusu, līdzīgi kā tas bija arī Kurzemē un Zemgalē. Un pēc tam negaisu fronte turpināja virzīties uz austrumu pusi, un, kā redzams, Rīgas apkārtnē zibeņošana nebija pārāk blīva, līdz ar to pati stihija nepārāk spēcīga. Vēja brāzmas Rīgā sasniedz 23 metrus sekundē. Protams, dažās vietās nolaužot atsevišķus kokus, stipras lietus appludināja arī ielas, un tad vēlāk dienas gaitā nokrišņu zona virzījās tālāk uz austrumiem kopā ar negaiss mākoņiem. Un vēlreiz paskatoties uz karti, kā šobrīd tā izskatās, galvenā problēma, kādēļ stihija ir tik liela, protams, ir karstums, kas atrodas uz austrumiem no Latvijas, un vēsās gaisa masas, kas pie mums ieplūst. Un, kā redzams, lērī fronta virzās uz austrumiem. Latvijas austrumu daļā valdošie dienvidu austrumu vēji neļauj negaisiem ātri pārspiet pāri, tie izveidojas un virzās ziemeļrietumu virzienā tādēļ. Tie var veidoties ilgstoši, uzbriest pamatīgi un izveidot arī tik iespaidīgu krusu un spēcīgas vēja brāzmas. Tā ka joprojām Latvijas austrumu daļā saglabājas stihijas risks līdz pat aptuveni nakts vidumu. Oficiālais brīdinājums spēkā līdz pulksten 3, kas ietver arī to, ka stipras lietus vēl naktī turpināsies. Un tāpat arī tajās vietās, kur iestājies vēsāks laiks, lietus vēl būs. Tā kā ar peļķēm lielām un ielu aplūšanu vēl šovakar un rīt, no rīta jārēķinās, bet tā lielāk krusa, no kā visi baidījās, tā nu gan vairs tikai Latvijas austrumu daļai atsevišķām vietām vēl var trāpīt. Tātad Latvijas austrumos cilvēki vēl noteikti ir jābūt uzmanīgiem un vēl var glābt savu iedzīvi, savukārt pārējiem mēs rēķinamies ar vēsāku gaisu, nokrišņiem, nu tomēr esam piesardzīgi līdz nakts vidum un rīt tad mēģinam sadzīvot ar to, ko vētra un lietus ir nodarījis. Jā, rīt būs vienkārši ļoti stiprs vējš, bez negaisa piekrastē 20-24 m/s, bet šāds vējš parasti jau vairs nenodara tādu postījumu, kā tikpat stiprs vējš, kas uznāk
iznāk negaisā ļoti strauji un asas vēja brāzmas. Rīt būs vienkārši vējaina diena. Jā, paldies, Tom, par šo informāciju. Tātad atskatījāmies gan to, kā līdz šim vētra plosīsies un gājusi pāri dažādās Latvijas daļās, gan arī to, kas arī vēl gaidāms visā Latvijā. Tātad vēlreiz atgādināšu, ka sarkanais brīdinājums ir spēkā līdz 3 naktī, un šobrīd visvairāk būtu jāuzmanās Latvijas austrumu iedzīvotājiem.